Re! Viss ēters ir te! Energo pārvades uzņēmumiem augstsprieguma tīkls un sadales tīkls būs jāpārskata iesniegtie tarifu projekti. To vakar norādīja ekonomikas ministra Ilze Indriksone. Esot panākt vienošanās, ka sadales tīkls tarifu projektu sagatavos no jauna. Kas jāņem vērā pārstrādājot tarifu celšanas plānu, to tu daļa arī ekonomikas ministrei mēs vaicāsim, esam sazinājušies. Labrīt! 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 Nu, faktiski ar lēmumu tiek atzīts, ka līdzinājā tarifu projektā nav pietiekami izvērtēti visi aspekti un augstā cenā cīmredzot var skādēt arī ražotājiem zaļās enerģijas. Kā jūs teiktu, jums nebija pārliecības, ka SPRK, pildot savu kompetenci, varētu arī pamanīt šīs nepilnības un vienkārši neapstiprināt šo tarifu projektu, ka jums bija jau šajā fāzē teikt, jāiejaucas? Noteikti, ka sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija jau ir pamanījusi, kad ir daudz precizējumu lietu un varbūt pārvērtējumu lietu, bet šobrīd es domāju, ka vajadzēja sadalas tīkliem vajadzēja nākt pie mums runāt jau pirms viņi publicēja šādu tarifu projektu, jo viņi atzina, protams, ka viņi arī saprot, ka tarifu projekts nav draudzīgs atjaunojumās enerģijas ražotājiem arī mājsaimniecībām. Un kas paneļus ir uzlikuši savus paneļus, noteikti ir jāgatavo grozījumu priekšlikumu un jāiesniedz jauns projekts. Jā, jūs arī esat teikusi, ka sadales tīklam ir jāpārvērtē atalgojuma politika uzņēmumā un rosināsiet arī valdībā atteikties no valsts kapitāla sabiedrību negūto ieņēmumu atgūšanas. Nu, tad no tāda laba saimnieka principa par gādīgā tēva principējiem? Jā, es teiktu tā, ka šajā situācijā ir jāvērtē daudz plašāk, ka valsts kapitāla sabiedrībām mērķis gūt ienākums un nodrošināt peļņu ir ļoti svarīgs parastā ikdienā vai varētu teikt miera apstākļos, un mēs arī vienmēr esam respektējuši to, ka komerclikums attiecas arī uz valsts kapitāla sabiedrībām, bet šādos krīzes apstākļos, īpašos izaicinājumu apstākļos noteikti ministru kabinetam būtu jānosaka tiesības akcionāriem atteikties no negūtu ienākumu, ieņēmumu atgūšanas, līdz ar to arī grozīt un precizēt pārstīt finanšu mērķus. Bet, manuprāt, lielākā ietekme uz tarifu samazināšanu būtu tam, ja mēs sadalas periodu pagarināšanu vērtētu kā iespēju, nevis īstermiņā vērtēt kā divu gadu periodu, kas ir šis tieši dārgais periods, un arī, kur elektronēģijas zudums ir viena no lielākām izmaksām tarifā. Bet noteikti tarifu periodu garāku, līdz ar to arī varētu vērtēt, ka šī elektronēģijas cenas prognoze, kas ir ļoti, ļoti liela ielikta projektā, noteikti būtu zemāka, un faktiski elastība elektronēģijas cenas vai inflācijas ievērtēšanai tarifā varētu notikt īsākā laikā nevis 5 reizes 5 gados, un sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija šādu, varētu teikt, nosacījumu metodiku jau ir sagatavojusi un noteikti attiecinās, es pieņem arī uz šiem te abiem gan augstspriegumu, gan sadalas tīklu tarifiem. Tur sat citur to diagonālo vai horizontālo sadarbību. Tas ir tas, kas ietekmē sadalas tīklu tarifu šobrīd. Es atmanīju par to horizontālo, tagad moderns vārds, ja, sadarbību runājot. Es saprotu, ka finanšu ministrija vairāk pārzina tieši augstspriegumu tīklus, jūs savukārt par sadalas tīkliem arī runājat, vai tur tā tarifu pārskatīšana vai mudinājums to darīt, veidot no jauna un iet roku rokā arī ar citām ministriem, vai tas ir tā sakoordinēts jūsu paziņu? Šobrīd līdz šim nav bijusi tieši sadarbība ar finanšu ministriju kā kapitāla daļa turētāja augstsprieguma tīklam. Mēs esam tikušies tikai ar augstsprieguma tīklu konkrētu jautājumu risināšanā, kas attiecās vairāk uz gatavību sinhronizācijai un uz, varētu teikt, ieguldījumiem tīklu attīstībā drošībai. Bet noteikti aicināsim jau tuvākajā laikā uz tikšanos gan finanšu ministrijas pārstāvis, gan augstsprieguma tīklu un sadalas tīklu, lai kopīgi sagatavot priekšlikumus un šo te varētu teikt situāciju uzlabotu gan patērētājiem, gan, protams, atjaunojumās enerģijas ražotājiem, kas arī ļoti, ļoti svarīgi. Sarunas noslēgumā pavisam īsi jūsu prognoze. Nākam pavasaru vai par elektroenerģiju mēs visi maksāsim ļoti daudz vairāk, mazliet vairāk? Par elektroenerģiju mēs maksāsim tik tajā brīdī elektroenerģija maksās, vai tiem, kas ir noslēguši fiksētu maksājumu vai fiksētu tarifu, noteikti būs stabilitāte, bet noteikti būs dārgāk nekā tiem, kas biržā to dara. Bet par šo pakalpojumu, kas ir pakalpojums, lai iegūtu elektroenerģiju savā rīcībā, noteikti mēs maksāsim vairāk, bet noteikti tas nedrīkst būt tik vairāk kā šobrīd tarifs, kas ir sagatavots. Jo izmaksas, protams, ir augušas gan inflācijas, gan elektroenerģijas cenu to ietekmē, bet šis ieteiktais tarifs ir neatbilstošs situācijai un noteikti arī kapitāla atdeves rādītāji, kas ir peļņa, faktiski arī būtu jāpārskata.